tie visi tie rūdītie veči tādi, zin kā ar viņiem tikt galā bija samērā grūti. Jā, tikai zin, ka viņi man sauc pa fīreri. Nu, tad tiem bija jāatvadās no dienas. Atgriezās pēc jau citu vaiļa, jā. Nu, Rīga, tad es šobrīd tevi sargāšu. Izplūst ķīmiska viela, labi, es līdz pagaršošu. Tas tomēr ir skaisti, kad deg māja pilsētas centrā, jā. Jo tā, tā seju ir sasmērēta, man patika ar melnu muti, jā. Nu, 95% neizdodās atdzīvināt. Es iedomājos, kā tas ir skatīties manometrā un redzēt, cik vēl tev atlicis dzīvot ir. Čau, Juri. Čau. Paldies, ka atnāci. Klau, pastāsti, kā tu sāki savu darbu Valsts ugunsdzēsēju un glābšanas dienestā, ar ko tu sāki un kāpēc vispār tu izdomāji kļūt par ugunsdzēsēju? Tīri nejauši. Es nodienējos armijā, atnācu pēc armijas, visu vasaru atpūtos. Un tad vienkārši ar draugiem vienreiz gājām un skatos ugunsdzēsēju pabraucu garām. Tieši piektā daļa, piektais numurs bija. Es tad domāju, no ko, rudens nāk, kaut kur jāiet jāpastrādā. Un es tieši patrāpījos tādī laikā, kad vēl bija divas, trīs mājiņas, kad ugunsdzēsēji strādāja diennakti caur diennakti. Un, principā, tie bija tieši tie 90. Gadi, kad rūpnīcas bankrutēja un sākās ugunsgrēki. Un likās tas ļoti aizraujoši, interesanti, jo cilvēki jau ilgi patīk skatīties, kā deg uguns, kā deg ūdens un kā citi strādā. Jā, un ņemot vērā to, redzot, kā visi citi strādā, arī es nolēmu doties tādī pašā dienestā. Un arī tieši varbūt iedrošinājies no šīs te nejauši redzētās mašīnas, tad man arī iznāca tāds sākums. Un es jau principā nedomāju, ka es nostrādāšu ilgi. Un principā 30 gadi nostrādāti ugunsdzēsības dienestām pagājuši kā principā kā pāris, liekas, kā pāris nedēļas pagājušas ir. Tik ātri vienu dežūru gara liela. Jo ne. Un tu sāki no 5. reizes vai? Jā, es 5. Ne, sāku 12. daļā, tā 12. daļā Hanzas ielā. Bet tai daļai nebija pārziņas rajona savējā. Nu, tās nebija izbraukuma rajona, viņi brauca tikai palīgā citiem. Un, principā, nu, tādi reti bija patstāvīgi ugunsgrēki. Vienmēr atbraucam kādam palīgā. Man gribējās atbraukt pirmajam tieši, nu, sastapties ar to uguni uzreiz pašā sākumā, ja, tātad, kā atbrauc un ieraudzīt uz to uguni un tad arī pieņem tos lēmumus. Un tad es pārgāju uz 5. daļu, kur strādāju par vienkāršu ugunsdzēsēju, un tad man piedāvāja iet mācīties pa virsnieku. Un es devos uz toreiz ugunsdrošības tehniskā skola un tur arī ieguvu izglītību vada komandieris, ugunsdrošības uzraudzības inspektors. Un sāku strādāt kā inspektors, jo man tas arī tā joma nebija pazīstama, jo agrāk es domāju, ka ugunsdzēs ir tikai dzēš uguni. Bet tad es uzzināju, ka vēl pastāv ugunsdrošības uzraudzība un tad es devos atpakaļ uz 5. daļu. Jā, toreiz ar Jāni Krastiņu, tādu vada komandieru, viņš arī jau nostrādājis tikpat ilgi. Un tad viņš pa vada komandieru aizgāja un es pa inspektoru. Tātad staigāju objektiem, likās arī interesanti, ka tiecies katru dienu ar citiem cilvēkiem, satiecies, konsultē. Un kas man nepatika vienīgais, ka jāliek bija sodi virsū, liekas ar cilvēkiem pastaigājies. Parunājies, ja, tur pat dzīvi parunājies, beigās pasaka, nu tāds sodiņš, tāds samaksājies, ja. Tā bija tādi simboliski sodi, un tad jau vēl nebija tā soda sistēma tāda, kā tagad, ja, ka tagad ir izpildītāji, izpildraksti, ja, ka grāmatvedībās toreiz bija tie sodi kaut kādā veidā jāiet jāpierunāt cilvēku, lai viņš samaksātu. Un saprotat, 90. gadi tas bija tādi diezgan traki gadi, ja, ka tur kaut kādu piespiest, kādu uzņēmēju samaksāt, ja nav nemaz tik vienkārši. Un tad bija tā, ka es uz vietas paņēmu to naudu savācu no visiem naudiņu, ja pats aizgāju samaksāju to sodu, ja, un atnesu tikai grāmatvedībā kvītis iesniedzām tās, ka ir samaksāts sods. Tu jau tu kā grāmatvedis strādāji. Jā, ka grāmatvedis sanāca tāds. Cilvēkiem es jau ņēmu laiku atceros sods plus 30 kapeikas, ne 30, jā, eiro, nebija eiro toreiz,
Pareiz vēl bija kapējas, 30 kapējas bija komisijas maksa. Ja pa to, ka tu to izdari. Jā, kad 10, saku, sots 10 rubļi. Jā, un 30 santīvi. 30 kapējas. 30 kapējas. Diezgan interesanti. Jā. Tā kā, un cik tu kā inspektors nostrādāji? Es nostrādāju kā inspektors 3 gadus kaut kur, apmēram 3 gadus. Nē. Es pēc jau tik seni pagājis. 93. Nē. 5 gadus es nostrādāju pa inspektoru, bet bija tā, ka vada komandieri, kad gāja atvaļinājumā, tad toreiz bija tāda prakse, ka nebija vada komandieri vietnieki tādi. Mm-hmm. Toreiz bija tā, ka varēja inspektori dežurēt. Un tad man sanāca tā pusmēnesi strādāt inspekcijā, ugunsdrošības uzraudzībā un pusmēnesi strādāt kā vada komandierim. Un tad man vienkārši piedāvāja doties uz 97. Gadā, doties uz pirmo daļu, kur būt par daļas komandieru vietnieku. Un toreiz man bija tāds gods, jo man bija 27 gadi, un tas skaitījās ļoti jauns daļas komandieru vietnieks. Ja, tas ir tagad jauni puikas, ja, tur jau kļūst par komandieriem daļas. Un toreiz tas bija tādi, nu, tādi apkārt rūdīti veči, un es jau arī strādāju pirmajā, aizgāju uz pirmo daļu strādāt. Tad tur tie visi tie rūdītie veči tādi, zin kā ar viņiem tikt galā bija samērā grūti, ja, kamēr beigās iegūtu autoritāti. Lēni, ja, to autoritāti, kā vienmēr saka, ir grūti iegūt, bet viegli pazaudēt. Mm, nu jā. Kaut kādi specifiski bija paņēmieni, kaut kā dabūt autoritāti vai... Par lietu izskaidrot, mākot izskaidrot, kāpēc tas ir tā, par ko tu saņem, piemēram, kaut kādu sodu, ja. Tad tieši palīdzēja tas inspekcijas darbs, kad bija strādājis pa inspektoru. Tieši darbs ar cilvēkiem iemanījos bija tā, kā likt saprast cilvēkam, ka viņš ir tiešām vainīgs un ka viņš par to jāsaņem sodu. Bet, protams, ne jau visi ir tādi ideāli, ja ietekmējami cilvēki jau ir dažādi. Un, un protams, bija arī tādi, kur neklausīja galīgi. Nu, tad tiem bija jāatvadās no dienesta. Ja. Bija arī tādi, kur... Bija arī tādi dienesta un arī, protams, bija arī alkohola lietošana. Vēl bija diezgan iesīkstējusi, ja, un tad nācās, tad principā vienmēr cilvēkus brīdināju, es teicu, tātad tev būs sots par to, ja tevi var atbrīvot no dienesta, bet ja neskatoties uz to, cilvēks turpināja lietot alkoholu, ja, tad viņš tik atbrīvos no dienesta. Tas jau arī redzams šodien, ja, cik daudz dzērāja šoferi brauc ar pie stūras, ja viņam atņem mašīnu, viņš tik un tā brauc ar kaut kādu mašīnu, tā kā... dienests ir attīrījies vairāk runājot no tādiem cilvēkiem un rezultātā tad jau tie rūdītie veči aizgāja prom pensijās, ja, un tad jau mēs kļuvām tie vienaudži, tie, kas atnākuši, tad jau bija vienkāršāk strādāt. Bija. Ja? Nebija grūti atlaist cilvēkus. Nu, es nedomu, nu, vispār, ja ne jau gāja prom tikai tie, kuri tur lietoja alkoholu, vēl gan jau arī bija kaut kādas citas problēmas? Nē, bija tāda cilvēka, kas paši gāja prom. Bija diezgan liela kadru maiņa, jo daudz... Tīri neizturēja vai kā? Nu, vienkārši atrada, tad jau rēķini, ka bija jau apmēram 2000. Gadi, kaut kur jau nāca jau 2002. Kad jau sākās šī te dzīšanās pēc naudas, ja, kad šī te būvniecība uzplauka, ka daudzi atrada vietu darbu būvniecībā un aizgāja prom no dienesta. Tā bija tā lielā kadru maiņa tieši tajos treknajos gados saucamajos. Lūk, un kad aizgāju uz pirmo daļu, tad, ko es atradu? Es atradu noliktavā 3 ūdenslīdēja aparātus un 3 ūdenslīdēji bija apmācīti. Viens no tiem masiem Maksims Kisļaks bija apmācīts, ja, kā ūdenslīdējs. Bet viņš, diemžēl, aizgāja prom uz 6. Daļu, un tam man palika 2 ūdenslīdēji – Andrejs Kučins un Saša Merzdekovs. Tātad tiem diviem ūdenslīdējiem mēs sākām būvēt ūdenslīdēju dienestu. Un šobrīd dienestā ir reģionos, ja, ūdenslīdēji. Šobrīd dienests ir kļuvis jau 22 gadus, ja jau profesionāli noslinkušu cilvēku meklētāji. Ja, tātad ir tā taktika izstrādājas mums pašiem, jo mums jau nebija no kurienes mācīties, jau kā tikai pašiem. Ja, tātad tieši man tas aizrāva, jau kopš bērnības tieši ūdenslīdē, ja,
Žaka Ivo Kosto, tātad šī grāmatas ja par akvalangistiem, 2000 liezemi, ūzemi, zemi, jūras ūdeņa. Mm-hmm. Jā, tātad tieši man tie ūdeņi tā ļoti piesaistīja. Un lai arī cilvēkiem tā ir nelaime, ka kāds ir noslīcis radinieks, jā, ka kāds tūs cilvēks ir noslīcis, bet mums ir prieks, ka mēs varējām piedalīties šo te noslīkušo cilvēku atrašanā, jo paralēli tam, ka mēs meklējam un šo te noslīkušo cilvēku, mēs tomēr jutām kaut kādu romantiku. Jā? Tad romantika aizbrauc, ka tomēr nevis vienkārši tā ienirstam, jā, kā daudz aizbrauc uz siltām zemēm, kaut kur ienirst, un tātad skatās koraļļus, jā, sataisa bildes, saliek Facebookā, un tas arī viss, jā, kas ir no tā prieka. A mēs nirstam ja kaut kādu tādu domu, ka kādam tas ir vajadzīgs. Ka tas ir vajadzīgs, un tātad, ka nevis vienkārši no tādu misijas apziņu. Lūk, un principā, 22 gadiem, kopš es biju ūdenslīdējs, arī biju vecākais ūdenslīdējs dienestā kādu laiku, ja, kad bija šī institūcija. Tad beigās kļūpa daļa vada komandieri, ja, tad dienestā aizgāja prom no dienesta nodaļas. Ja, tad kļūpa vada komandieri, jo tur es redzēju lielāku jēgu savā darba apziņā, jo man patika tomēr atbraukt pirmajam, jo pa dienesta laiku es biju nonācis tādī saucamā dienesta nodaļā, štābā, tautā sauktajā, ja? Un man tur nepatika tas, ka mēs nekad neatbraucam pirmiem, mēs vienmēr atbraucam atkal, tāpat kā 12. Daļā, atbraucam vadīt to dzēšanu, bet tad jau visi jau pirmie vada komandieri, kas ir atbraukuši, viņi jau ir pieņēmuši to pirmo pirmo cīņu ar uguni, ja, tātad pirmā satikšanās ar uguni. Un tieši štābā strādājot, zuda šī te, nu, romantikas sajūta, ja, kad tu atbrauc pirmais, ja, kad pieņem to lēmumu, kad tu redzi, ka tā uguns puķi ir uzplaukusi, ja, jo no estētiskā viedokļa tas tomēr ir skaisti, kad deg māja pilsētas centrā, ja, jo cilvēku skatītāji jau ļoti daudz ir. Nē. Es saprotu, ka tā ir nelaime un arī šis te lielais ugunsgrēks, ja, kas bija ražotnē, ja, kur arī gāja bojā cilvēks. Un tur tātad šādi lieli ugunsgrēki, protams, no estētiskā viedokļa viņi ir vienkārši, nu, skaisti. Ja, un tad, bet tādī pašā laikā man ir tā forša apziņa, ka es esmu atbraucis nesvaru ar to skaistumu cīnīties. Cīnīties, ja, un to ko darīt lietas labā. Kaut ko darīt lietas labā. Forš, un tu sanāk, tu beidzi kā vada komandieris? Es beidzu kā vada komandieris. Es, principā, iesāku dienestu kā vada komandieris un beidzu kā vada komandieris. Jo man likās, tas tomēr vairāk pilsētāji kaut ko devis esmu, kad es no rīta aizveru vārtus daļas ciet, nodevu maiņu, ka es pilsēta tanī brīdī esmu nosargājis, ja, jo es biju pirmā daļā, mums bija Vecrīga, mums Pārziņas rajons, ja, un tieši man bija tā patīkama apziņa katru trešo dienu, kad es braucu uz darbu, pāri Akmens tiltam, es vienmēr tā skatījos, nu, Rīga, tad es šobrīd tevi sargāšu, ja, 24 stundas diennakti es būšu Rīgas sardzē. Viss būs kārtīgi. Ja, un tāpēc man arī patika, pastrādāt pašam ar stobru, ne tikai vadīt ugunsgrēku dzēšanu, bet arī paņemt ugunsdzēsības stobru. Tāpat arī ūdenslīdēju darbā. Man patika arī ne tikai vadīt ūdenslīdēju darbus, bet pašam arī nirt. Tātad man ir tā forša apziņa, ka tu vari kaut ko darīt arī pats, ja, ka nevis vienkārši atbrauc tā, kā es biju, piemēram, es biju štāba priekšnieks. Tas nozīmē, ka man bija jāsēž principā busiņā un jāzīmē schēmas. Jāveidē komunikācija ar cilvēkiem no vienas puses, tas, protams, bija interesanti samērā, bet tādī pašā laikā man drusiņ pietrūka šī te stobra apziņas, jo štābā nav pieņemts ar stobra strādāt. Ja? Štābā ir pieņemts vadīts, un tas ir pareizi. Ja? Un tāpēc es savu vietu labāk saredzēju kā vada komandieris. Es pēdējos 4 gadus nostrādāju kā vada komandieris, un es tiešām jutos gandarīts par padarīto darbu. Un atgriežoties pie ūdenslīdēm, var teikt tā, ka nu, tu esi nodibinājis tos ūdenslīdēs, nu, plus mīnus, nu, to tik globāli.
Jā, jo pirmais, kas vispār aizdomājās par šiem ūdenslīdējiem, bija tas, ka 94. gadā, 1994. gadā, pirmo reizi aizbrauca mūsu kolēģi uz Zviedriju. Un tur Zviedru ugunsdzēsēji bija arī ūdenslīdēji. Un tieši radās tā ideja šobrīd muzeja priekšniekam, jā, muzeja direktoram, ugunsdzēsības muzeja direktoram, Aivaram Mednim, jā, viņam bija šī te ideja, ka jāveido arī pie mums ir ūdenslīdēji. Un tā tieši bija sākums ar pirmo daļu. Pirmā daļā arī bija šie te trīs ūdenslīdēji apmācīti, bet viņi bija apmācīti, un tālāk arī nekas nenotika. Un es, kad atnācu, tad es vienkārši to visu tā kā pacēlu augšā, un tie puiši, kas bija apmācīti, ja, kas bija apmācīti, viņi teica, ka es biju tā kā, nu, viņiem tā kā stimuls, ja, jo es tieši pacēlu, teicu, ka to vajag darīt, sākām to darīt, un no 97. Gada pagāja 4 gadi, un notika pirmie ūdenslīdēju pašu dienesta organizētie kursi, un tur pirmi jau sākās šī te ūdenslīdēju dienesta attīstība, un man bija prieks, ka es tieši stāvēju pie tā šūpuļa, ja, pie tā ūdenslīdēju dienesta šūpuļa. Un tā apziņa forša, ka, jā, kā tu teici, jā, ka tieši nodibināju. Kaut gan iesākums jau bija, es tikai vienkārši tenī inercē kā gaitas, jā, es vienkārši to inerci pārņēmu. Un tad jau darbojos tā kā ģenerators, jā, kā man te ūdenslīdēji teica, viņi saka, tu biji tā kā ģenerators, jā, mums tā ideja, jo tev bija tās ideja, tas iedvesma, un mēs bijām tie darītāji, jā, tā kā runājot tieši par ūdenslīdējiem, jā, arī paralēli, kā jau teicu, mēs arī redzējām to zemūdens pasauli, jā, gan zivtiņas, jā, gan arī dažādas interesantas nogrimušas priekšmetus, jā, kā piemēram smagās mašīnas motors Daugavas vidu iemests iekšā, jā, nezinot, domāju, kā tie džeki dabūjuši to motoru uz Daugavas vidu, jā, kā viņš tur tic, bet tam mēs beigās sapratām noteikti pa ledu aizvilkuši un kaut kādā veidā, nezinu, tur vai kas to darīšu, bet cits mums nekas nenāca prātā, jā, kā varētu atrasties, jā. Bet, ja runājam par ūdenslīdēju darbiem, tad, protams, pārziņas rajonā tūmā atradās arī Daugava, jā, un vienmēr tur, kur ir civilizācija, tur upes un ezeri ir piesārņota tik tālu, cik var aizmest. Jā, tas tālāk kaut kur pa vidu, jā, tad tālāk principā, jau tīrāk, tā tīrāk ir, jā. A tā, piemēram, tur Daugava diezgan tur krasts ir piesārņots ar visu visādiem priekšmetiem, jā, kā mēs iedomājies, ka mēs nirstam, un nirstot pretī tātad 1905. Gada piemineklis, tur, kur ir apmēram, tur, kur tas piemineklis, tur priekšā atradām krustu no kapiem, metāla krustu zem ūdens atradām. Mēs domājam, nu, kāds varbūt, ja būs kaut kādi zemūdens darbi, lai pārējiem ūdenslīdējiem būtu interesanti, mēs to krustu iespraudām starp akmeņiem, atradām kedas, pakarinājām kedas uz to krustu virsu, ja, un mašīnas, un Zviedru mašīnas numuru atradām aplūcijām apkārt. Vienkārši uztaisījām tādu tā kā jaungada eglīti. Domāju, nu, lai kādam būtu interesanti. Sveicams nākošajiem līdējiem. Sveicams nākošajiem. Kaut ko tu varbūt noskatīji arī no ārzemēm vai kā vispār tas tālāk turpinājās, jo tur ir gan tā apmācība, kaut kādi arī certifikāti jādod pareizi tiem ūdenslīdējiem un, nezinu, aprīkojums, no kā tas viss gāja? Tas viss gāja tad, kad jau sākās ideja attīstījās, ja šī ūdenslīdēja dienesta, tad dienestā parādījās finansiālie līdzekļi, lai iepirktu ne tikai elpošanas aparātus ugunsdzēsējiem, bet iepirktu arī ūdenslīdēju aprīkojumu. Tātad tas sākās. Tātad skatījāmies, no sākuma materiālus ņēmām no Zviedriem. No Zviedriem tieši tie Zviedru apmācību ūdenslīdē, ja, tieši kā viņi to dara. Un tātad tā apmācības programma, kas bija sākumā, bija balstīta uz Padomju Savienībā pieņemtiem zemūdens darbu veikšanas kārtība. Ja? Tātad šīs te glābšanas stacijas, kas bija padomju laikā, viņiem bija šie te ūdenslīdēji, un tātad pirmais šis te dokuments, viņš bija pārtulkots no padomju laikiem. Bet principā
tas galvenais jau nav tas no padomju laikiem vai ne padomju laikiem, jo cilvēka elpošanas fizioloģija jau nemainās atkarībā no politiskā stāvokļa. Mm-hmm. Un tātad tur tika paņemti pa piemēru šie te dziļuma baru traumas, kā var iegūt. Tātad mums bija certificēts ūdenslīdēja dakteris Vitālijs Zahārovs. Mm-hmm. Ja, viņš arī ir mācījies Sankt Pēterburgā ūdenslīdēju šajā te skolā un ieguvis izglītību, ja, tātad kā tieši zemūdens ūdenslīdēja dakteris. Ja, un tieši ar viņa palīdzību tātad tieši tika apmācīti ūdenslīdēji gan darba drošībā, gan niršanas drošībā un, protams, ieguvis certifikātu, bet ar to certifikātu varēja strādāt tikai ūdenslīdēja dienā, tikai ugunsdzēsības dienestā. Ja šis certifikāts nedeva tiesības nirt Koraļu jūrās, ja, jo tur ir savējie tie padī kursi, un tad jau arī reiķi pēc 90. Gadiem jau sāk attīstīties šie te zemūdens ūdenslīdēju klubi. Mm-hmm. Un tad jau arī pie mums jau sāka nākt cilvēki, kuri ir apgūvuši jau šīs te tās apmācības ārpus ūdenslīdē dienu, ugunsdzēsības dienesta. Mm-hmm. Ja, un tad, protams, ir, pēc tam jau prioritāri bija tā, ka pirmajā daļā, ja nāca kāds par ugunsdzēsēju strādāt, tad viņam teica, ka tev ir jārēķinās ar to, ka tev var aizsūtīt uz kursiem un tu būsi ūdenslīdējs. Ja, un principā esmu lepnis, ka tagad arī ūdenslīdē dienests strādā un ūdenslīdēji gan brauc, gan strādā, gan ne tikai noslīkušs cilvēks, meklē arī policijai palīdz, ja, tātad plietišķos pierādījumus atrast. Un tātad principā esam, nu, ugunsdzēsības dienests ir kļuvis par tādu plaša profila speciālistiem. Ja, un runājot par ne tikai par ūdenslīdējiem, ja, ka pat arī, piemēram, pirksts ir sapampis, ja, un gredzens ir uz pirksta, tad to gredzenu pārzaļģēt māk arī ugundzēsē, ja, ne tikai ar speciālām ierīcēm, ja, ne tikai ar speciālām šīm te gredzenu pārzaļģēšanas ierīcēm, bet ar vienkāršu fleksi esam iemācījušies tā cilvēkam nesāpīgi noņemt gredzenu nost. Ja, tad ir veduši arī ātro palīdzību uz pirmo daļu, cilvēki ir vesti, ir cilvēki paši braukuši, ja, ar šīm te traumām. Tā kā es biju, kā jau teicu, lepns par to, ka es sāku kā ūdenslīdējs un atgriezos pēc, nu, reiķina 10 gadus es nostrādāju pirmajā daļā, pēc tam 10 gadus es nebiju pirmajā daļā un pēdējos 4 gadus es pēc 10 gadiem atkal atgriezos, ja, tad 10 nostrādāju, 10 pauze un tātad pēc 10 gadiem 4 gadi, ja, tātad pavadīti šajā te ūdenslīdēju daļā, ja, tātad kas ir reģions, Rīgas reģions un Rīgas reģions ir liels reģions un līdz ar to arī tā darba izbraukuma statistika bija diezgan liela braukājuma pa visu reģionu. Mm. Un tagad jau es dzirdēju, ka braukāja arī vēl tālāk. Nu jā, tagad arī tālāk. Un varbūt kaut kāds pāris notikums vai vairākas tu atceries, kuri tev paliks uz visu dzīvi tieši no ūdenslīdēju viedokļa, tomēr. Tieši no ūdenslīdēju, tieši vai kaut no kāds ūdenslīdē... notikums varbūt, nezinu, bija tāds, kad pašiem ūdenslīdējiem bija kaut kāda, nezinu, tur ārkārtējā situācija, kad bija arī paši ūdenslīdēji jāglāb, varbūt arī tā bija gadījies. Nē, tāds izsaukums ir bijis. Viens, kad bija jāmeklē ūdenslīdējs, noslīcis ūdenslīdējs, bet viņš nebija tik spilgts, nepalika atmiņā. Protams, paši sāpīgākie, paši tādi spilgtākie un paši nepatīkamākie ir tad, kad ir jāmeklē bērni noslīkuši. Un, protams, visvairāk arī slīkst tātad puiši. Ja meitenes tā līdz ceļiem ienirst, ja, papluņčājās un dodās krastā puišiem, ja vienmēr tur ja davai peldam pāri ezeram, ja pāri upei peldam. Nu, tādi spilgti izsaukumi bija tad, kad man dēls ir, ja, tātad, un kad dēlam bija kaut kur 12 gadi, ja, tad tieši meklējām noslīkušu tātad 12 gadīgu puišu, un tad es tik šausmīgi satraucos tādī brīdī, ka bija tāds satraukums, ka pilnīgi pašam asaras bira, ja, ka pilnīgi līdzpārdzīvoju tam noslīkušajiem puisītim, ko nesu ārā no ūdens.
un ātrāk, ja tātad nometot aparātu, lai pleznes novalkot nost ātrāk, ja tātad jo savādāk jau nevar pārvietoties. Nē. Un fiksāk uz ātro palīdzību, tātad devām un nodevām un to puisīti atdzīvināja. Atdzīvināja? Ja, atdzīvināja, jā, jo viņš bija, mēs tiešām ātri atbraucām, mēs braucām netālu bijām tanī brīdī, un tas bija paralēlais izsaukums. Un šis te paralēlais izsaukums bija tieši pie sarkanā kvadrāta, tātad pie kvadrāta, tātad šīs te rūpnīcas Ķengargā. Mm-hmm. Un tieši bijām blakus, un tieši piebraucām, un samarā ātri viņu atradām un nodevām. Ja viņš bija pavadījis zem ūdens, kāds 15 minūtes kaut kur bija pavadījis. Bet kā jau zviedri mums stāstīja tātad par šiem te cilvēku fizioloģiju, ka tieši ja, tātad, tā bija, tas bija arī tāds pavēsts laiks, ja, kaut arī viņš bija devies peldēties, bet bija pavēsts laiks. Un līdz ar to arī tas dzīvības, visi tie dzīvības funkcija, dzīvības funkcijas palielinās, ja, kad ir vēsums. Un tieši to puisīt izdevās izglābt, ja, tas tāds spilgtākais, kas bijis, jo vairumā gadījumos 95% neizdodās atdzīvināt, ja, tātad šie tie mazie procentiņi, ja, tātad un par tiem maziem procentiem 22 gadus mēs cīnījāmies, ja, jo mēs, kad braucām, mēs nekad neteicām bojā gājis cilvēks, bet tātad cietušais, ja, tātad arī kamēr mediķi nav atraduši, ja, mēs nevaram teikt, ka ir bojā gājušie, ja. Tāpat kā ugunsdzēsēji, ja, principā mediķi jau var, tikai var noteikt, vai cilvēks ir bojā gājis. Protams, ja mēs aizbraucam, kāda stunda ir pagājusi vai kādas divas, trīs stundas, skaidrs, ka mēs jau nevaram runāt vairs par nekādu glābšanu, mēs varam runāt tikai par meklēšanu, par ķermeņa atrašanu. Un, principā, es sapņoju par to, ka kaut reizi būtu izdevies izglābt pēc pāris stundām, tas būtu vienīgais, ja pie mums kaut kur, piemēram, kāda zemūdene būtu noslīkusi. Nu jā, tad gaidījām, ja, ka kā, varbūt kādai zemūdenei būs problēmas, ja, tie, kas mums te brauc NATO spēki, ja, varbūt kādam problēmas būs, un tad mēs būtu tieši tie, kas palīdzētu atrast tos jūrniekus. Nu, tas ir tāds, iedomājamies vienkārši kā iespēja, ja? Pārējā iespējas nekur nekādas nav cilvēkam izdzīvot tik ilgi zem ūdens, ja? kā tikai vienīgais kaut kādās zem ūdens aparātos. Kaut kur no teorijas viedokļa, kādas vispār, piemēram, tie laiki varētu būt, nu plus mīnus maksimumi? Maksimums zviedri mums stāstīja par puisi, kas bija 20 minūtes pavadījis zem ūdens, un tas bija ziemā, un viņi bija viņu atdzīvinājuši, bet tas bija vienīgais stāsts, ko viņi stāstīja, ja? Viņi to katru reizi aizbraucot musējiem uz Zviedriju, ja? Pirms mēs vēl bijām iestājušies Eiropas Savienībā, Zviedri mums bija tātad ļoti, ļoti daudz reizes, tātad virsnieki varēja braukt uz Zviedriju, mācīties pie Zviedriem, ja? Tātad pavadīt divas nedēļas, pamācīties, kā viņi to dara. Ja? Tad, kad iestājāmies Eiropas Savienībā, tad mums izveidojās sadarbība ar Vāciju. Tieši ar Hamburgas ugunsdzēsības dienestu, un viņiem tur arī ūdens lidē bija. Un tad jau mēs skatījāmies jau vairāk tā, kā viņi to dara, jo viņi tomēr bija vairāk Zviedriem, no Zviedri skandināvi. Vācieši mums likās tā kā tuvāk, ja, un arī tās viss tās, arī viņu ūdens lidē noteikumus palasījām, paskatījāmies, kā ir sapratām, ka mums ir samērā līdzīgi tie noteikumi izveidojušies. Nu, kā jau teicu, cilvēka fizioloģija jau nemainās no zemeslodes atrašanās vietas, ja, vai arī politiskiem stāvokļiem, tā kā pēc tam jau braucām jau skatīties, kā vācieši to dara, ja, un tātad arī tas aprīkojums, mums arī bija pirmais aprīkojums arī bija tieši no Vācijas, ja, tā Dräger firma, ja, jo viņi ražo arī ūdenslīdēja aparātus. Lūk tā kā meklējot noslīkušos, kā jau teicu, paralēli mēs arī baudījām tos dabas skatus, ja, kas zem ūdens, īpaši jau tad, kad ir ziema, tad tas fitoplanktons sasalst un neveido šo te ūdens migliņu, tas, kas ir vasarā, ja, jo vasarā redzamība ir krietni sliktāka ūdeņos, jo vairumā darbs mums norisinājās vienkāršos tausti,
Es vienkārši ar acīm redzu, jo, ja redzamība ir šāda te, jā. Ja tu redzi tikai tik tālu, ja, tad tu vienkārši var taustīties. Un tas tieši tā kā ugunsdzēsējiem dūmos. Arī dūmos jau arī tu principā tikai uz tausti, ja, un tikai tā vietā, kur deg, tikai tur tu kaut ko redzi. Tāpat arī ūdenslīdējiem. Tikai ūdenslīdējiem, ūdenslīdējiem ir vieglāk strādāt tādēļ, ka tas notikums ir noticis, un viņš vairs neattīstās, kad atbrauc uz ugunsgrēku, tad ugunsgrēks, ja tu redzi, kā deg, un tev redzi tikai no vienas puses to redzi. Mm-hmm. Tev neredzi, kas ir otrā pusē, kas tālāk tanī pusē, un kamēr tu tur eji, kamēr skaties, kamēr tu uzsāc dzēšanas darbus, ja tas process attīstās, tas ugunsgrēks var, tu viņu var nodzēst uzreiz nelielu, bet vairumā gadījumos, ja, kad atbrauc un kad ir tāda ir kārtīga degšana, tad tā degšana attīstās. Mm-hmm. Tu visu laiku pieņem lēmumu, viņa attīstās, jo uguns jau tā kā, nu, tu jau zini, ka uguns ir tā kā dzīva būtne, viņa elpo, tā ēd, un tā ir sava attīstības stadijas. Mm-hmm. Ja? Tad ūdenslīdējiem, vai ir, piemēram, ceļu satiksmes negadījums, ja tur ir jācīnās par dzīvajiem, ja tātad ceļu satiksme ir, tātad tas notikums arī vēl attīstās, ja. Ar savukārt ūdenslīdēji, kad aizbrauc, tas notikums ir noticis, viņš vairs neattīstās. Mm-hmm. Šeit neattīstās, ja, tātad mēs varam būt ar laika rezervi, jo mēs nevaram pārkāpt darba drošību, jo, ja dūmos vēl, tu var kaut kā tur ar kājām iziet ārā, ja, pa šļūteņas līnijas, tad zem ūdens ir cevišķi, piemēram, ja tas ir ziema, tad vispār tu esi zem ledus un tev ir vāks pāri. Un redzēt cauri tam visām miglai, cauri tam ūdenim, tu nevari atrast atpakaļ āleņģi, ja, un tāpēc arī tad, kad tu nolaidies zem ūdens, tad vienkārša virve, ja, kas, piemēram, tagad kaut kur virve būtu nomesta stūrī, nu kāda tai virvei vērtība? Nekāda. Savukārt, tad, kad tu esi zem ūdens, tad tai virve ir miljardiem vērtība, tā ir tava dzīvība, tu turies pie tās virves, ja, un visu laiku turi tev kontaktu, ja, ar kolēģiem, un tad, kad jau parādījās vairāk naudiņas, ja, tad mums nopirka radiosakarus, ja, tad ir zem ūdens radiosakari. Interesanti, ka viņi darbojas tikai tad, kad ir slapš. Ja, nevis vienkārši tā kā, piemēram, ugunsdzēsējiem rācijas strādā, ja. Tātad neatkarīgi, nu, gaisā un nestrādā zem ūdens. Savukārt zem ūdens ir tieši tie citi viļņi, kas darbojas no slapjuma. Un tad mums tieši izveidoja šī te sakari, tad protams, bija drošāk, ja, jo tad, kad tu peldi zem ūdens, tad jau, kad tev saka, pagriezies pa labi, pagriezies pa kreisi, ja, vai arī nostiepi virvi, ja, lai varētu just. Tas uzreiz liekas drošāk, bet arī pašā laikā tas ir ļoti bīstami. Un tāpēc arī darba drošība ūdenslīdējiem ļoti svarīga, un tāpēc mēs arī vienmēr nesteidzāmies, lai arī kādreiz, kad atbraucam, ja tur iedomājas, ka noslīkuši cilvēki ir, un bieži vien, ka bija iedzērušas kompānijas, un tās iedzērušās kompānijas brauc mums virsū. Ja mēs atbraucam četri cilvēki, citreiz atbraucam trietā, atbraucam cilvēki, un ja tur ir bars kaut kādi ierēbuši cilvēki, tad mēs citreiz saucām policiju, lai atbrauc, jo vienkārši tu stāvē virvi, ja, un tie tur iedzēruši nāk klāt, jā, dod man, es paturēšu, es pieturēšu, ja, un tu nevar atkauties no viņiem. Ja, tad bieži vien bija tā, ka mēs neuzsākām vispār ūdenslīdējas darbus, kamēr neierodās policija. Ja, tā kā policija, tāpat kā ugunsgrēkā, ja, arī bieži vien policija ir vajadzīga, lai aizdzītu projām tos skatītājus, vai arī tuviniekus, ja, atturētu, jo, protams, tanī brīdī, ja kāds ir noslīcis, ja, tad tās emocijas ir silt, nu, karstas vēl, ja, un līdz ar to, tāpēc arī mēs vienmēr ievērojam to darba drošību, arī, jo zem ūdens, ja kā teicu, no ugunsgrēka, tu vari iziet ārā, vari izskriet ārā, no zem ūdens tu nevari ātri iznirt ārā, jo šī te var iegūt baru traumu, var iegūt rekompresijas slimību. Tātad ir, nu, šī te gradācija, ja, kādā ūdenslīdējiem jāiznirst ārā, ja, vienkārši sakot, neātrāk pa burbuļiem. Ja, pat ja tev tur iedomājas, ja tev tur aparāts, piemēram, aizsērējis ir vai ne, vai kaut kur, piemēram, aizsalst, kas diezgan bieži ūdenslīdējiem notiek aizsalst šie tie aparāti. Un tātad, ja aizsalst aparāts,
Vienīgais labums ir tas, ka viņš aizsalst, tas aizsalst, un gaiss sāk, nevis tu vienkārši plaušu automātu elpo, ja, ka tu ievelc iekšā un tas gaiss nāk iekšpusē. Bet viņš vienkārši tev sāk pumpēt gaisu iekšā, tu burbuļi iet pa garācijam, ja, bet tu vismaz vari, vismaz elpojot, iznirt ārā. Tā tie aparāti iekārtot. Ja viņi aizsalst, tad viņi nevis nobloķējās, bet tā vienkārši pūš ārā visu to gaisu. Par ūdenslīdējiem, par, varbūt pastāstīsi vairāk tā komunikācija, cik es saprotu, tā virvē ir ik pēc metra, tad taisa tos mezglus. Nu jā, tad, kad noeist šādā veidā, ja, vieno pusa plūstājas, tad turoties. Nu, tā kā, ja iedomājas viens cilvēks stāv, un otrs to virvi nostiepis, un tu ejot šādā veidā, tas nozīmē, ka tu nogāji, tad pēc tam tik daudz, cik redzi, atkarībā no redzamības, sien to mezglu. Tas nozīmē, ka, piemēram, ja redzi tik tālu, tad pēc tāda attāluma uzsien mezglu, vai nu pievelk tuvāk, ja, tad tu staigā šādā veidā zigzag, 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 nāc uz krastu, vai arī no krasta ej tālāk. Vai arī tad sanāk tā, ka, ja kaut kur ir pārāk tālu, tā virve aiziet, ja, pārāk tālu, tad aiziet otrā krastā kolēģis, ja, tad piesien divus svarus klāt, tā virve nogrims lejā, un tad jau ūdenslīdējs iet pa virvi, iet šādā veidā. Pāri, ja, tad pāri, parasti upēm pāri kaut kur, vai arī to pašu taisa no laivas, noenkuro laivu, tad no laivas brauc, redz, izveidojas tā zemūdens taktika, ja, tad tā taktika kā strādāt. Un mēs jau, kad izbraucām uz to notikumu, ja, mēs jau uzreiz pēc izsaukuma, ja, tad saprotam, ja tā ir, piemēram, upe, skaidri zinām, tad būs iespējams jācīnās ar straumi, un ar straumi cīnoties, tātad darbojoties ar pleznām, ja, tātad vienmēr cenšamies pret straumi iet, jo tad visas tās duļķes, kas paceļās augšā, kas to redzamību saduļķo, ja, tad tās duļķes aiznes projām. Kad braucam uz ezeru, zinām, tad būs mierīga, tātad mierīga meklēšana, bet jārēķinās ar to, ka duļķes paceļās augšā, jo tu jau kā pleznu uzsiti, ja, tad tās duļķes paceļās augšā, un tu jau vairāk neredzi, kur iet cauri. Tad centies vienmēr tā, vienmēr arī nu, ar kolēģiem, ka braucam, tad mēs cenšamies norādīt, tātad tur būs straume, tātad tur nebūs jācīnās ar redzamības problēmām, ja, tātad, bet arī atkal kāda straume, ja tā ir gauja pavasarī, ja, tad tur vispār tā ir spēcīga straume, tur vispār pēc straume nemaz nevar papildēt. Vai arī tad, kad Daugavā atver Hesus vaļā, ja, tad, kad atver Hesu hidroelektrostaciju, atver slūžas vaļā, tad ir tikai spēcīga straume nāk arī grūti darboties, tad ir nazis, tad ar nazi ieduries šinī te gruntī, pievelcies klāt, ar nazi pārvietojies, ja, tātad Tad vienmēr jautāja, pieši, kā mums nazis, saka, lai no haizivīm baidītu, cīnītos, ja? Tad nazis vienmēr ir svarīgs, ja, līdzi, jo nu, tas, kas biedē ūdenslīdējus, tas ir tīkli. Tīklis, ja kaut kādos tīklos zvejnieki, kaut kādos murdos ielīst iekšā, ja, tad, principā, iznirt ārā, tas ir tas pats briesmīgākais, ja, tāpēc arī vienmēr tā meklēšana, ja redzamība ir slikta, tad ir uz tausti. Bet tā redzamība arī atšķirās, ja, tad, kā jau teicu, ziemā labāka redzamība, bet arī, kur Daugavā noticis negadījums. Ja mēs zinām, ka, piemēram, pie aiz ķeguma noticis negadījums, tad mēs zinām, ka tur ūdens būs dzidrāks, jo tur ir dolomīts. Un dolomīts tas ir kaļķis, ja, savu veidu kaļķi, caur kuru skalojās šis te ūdens, un tas ūdens ir daudzreiz caurspīdīgāks. Un tāpēc ar vienmēr braucam, ja, tad vienmēr pēc izsaukuma jau apmēram saprotam, ja tas būs kaut kāds dīķis, ja, kaut kāds, tur, piemēram, Bābelītes ezers vai Velnezers vai Juglas ezers, ja, tad mēs zinām, ka tur būs vairāk duļķes, ja, un ka tur būs grūtāk meklēšana. It sevišķi, ja kaut kur vēl pa vidu kaut kur kāds ir noslīcis, tad arī tā precīza atrašanās vieta jau arī nav zināma. Ja, tas vienkārši cilvēkam, nu kādu pasakot, tur kaut kur uz ūdens. Tu jau nevar parādīt, tu var parādīt uz zemes aiz tā krūma, ja, tur notic. Uz ūdens, ja tur visi līdzens, nu arī, kā to cilvēks var no krasta parādīt. Mēs jau neņemam to cilvēku laivā un nesakam, nāc, parādi. Nāc līdzi parādi. Jā, tā kā
tas arī vienmēr apgrūtināja, bet tas tanī pašā laikā radīja šo te romantikas, šo te sajūtu, ja, ka tas, ka caur grūtībām, caur visām šīm schēmām, ka mēs tomēr atrodam, piemēram, to noslīkušo cilvēku vai atrodam to no lietišķo pierādījumu, tad tāds gandarījums par to, te, par to, ka šī te schēma visa, ja, ko mēs jau izrunājām, pa ceļam jau braucot uz notikumu, ka tas ir devis rezultātu. Ja? Mēs tiešām priecājamies ne jau par to, ka tas cilvēks ir noslīcis, mēs priecājamies par to, ka mēs varam darboties un ka mēs varam palīdzēt un ka tā mūsu taktika, ka mūsu tās schēmas, viss tas, kas, ko mēs pa ceļam esam runājuši, ka tas viss darbojās un ka mēs jau varam principā padalīties ar šiem te ar stāstiem. Un tas, ko es teicu sākumā, tas pats spilgtākais notikums, kas man ir bijis ūdenslīdē dienestā, tas bija pirms vairākiem gadiem, principā pirms pāris gadiem, pirms kādiem 5 gadiem, kad Slokas ezerā pazudot divi ūdenslīdēji, vīrietis un sieviete. Un tad bija tā pirmā reize, kad ūdenslīdēji no trim reģioniem strādāja kopā, jo principā, ja ugunsdzēsēji, ja, tad atbrauc uz notikumu, ja tad diezgan bieži tur brauc citi palīgā, tad šeit bija tas notikums tāds, ka parasti ūdenslīdējiem strādāja, nu kā, nu viens noslīkušas vai divi noslīkušie, ja, tad strādā viena ugunsdzēsēja daļa, ja, tad viena apakšvienība strādā. Bet savukārt, tad, kad bija šī te divi noslīkušie ūdenslīdēji, kad tas bija Slokas ezerā un kad atrašanas iespējamība bija samērā liela, jo Slokas ezerā ir ļoti laba redzamība. Un kad tika uzdots jau no vadības jautājums, vai mēs varēsim atrast, es teicu, ka varēsim atrast, un mēs trīs dienas meklējām šos te noslīkušos ūdenslīdējus, un mēs atradām. Mēs viņus atradām pavisam citā ezera pusē, un tas mēs redzējām, ko maksāja tas, ka viņi nebija gājuši ar virvi, viņi bija gājuši ar kompasu. Un tā kā mēs atradām viņus no tās vietas, kur vienā pusē ezerā noslīka, bet tur, kur viņi iegāja iekšā āliņģis bija, tad mēs viņus atradām tieši pretī tām āliņģa vietai. Mēs sapratām, ka viņi laikam kompass sagriezies uz otru pusi ir, un viņi gājuši tieši pāri pretējā pusē. Viņi te pretējā pusē pie paša krasta, viņi bija mēģinājuši izlausties ārā, bet ledus bija tik biesas un skaidrs, ka nevarēs izlausties ārā. Vispār bija drausmīgi, es iedomājos, kā tas ir skatīties manometrā un redzēt, cik vēl tev atlicis dzīvot ir. Jā, tātad, nu, atradām šos te noslīkušos, bet tas bija tas pirmais gadījums, kad no trīs reģioniem, trīs dienas, tātad strādāja ūdenslīdēji, pašvaldība bija nodrošinājuši ēšanu, jā, tātad ēdināšanu, un tas tāds vienmēr arī pozitīvs punkts, tāpat kā ugunsdzēsējiem, jā, arī, ka notikuma vietā, kad ilgi strādā, jā, tad tu, protams, gribās ēst. Un tas, ka tas, ka mūs tanī brīdī tā pabarošana bija, nu labi, to var nestāstīt, jā, par ēšanu, bet vienkārši tanī brīdī, nu tas tāds vienmēr pozitīvs punkts. Telti bija no astotās daļas, jā, tad telts bija lielā paņemta, ģeneratori bija minus 15 grādi augstums, bija diezgan pamatīgs augstums, un tad vienkārši zāģēja āliņģus, un gāja apkārt meklēja 10 metri, nākošais āliņģis. Un tad bija brauca jūrmalniekiem, jūrmalas daļa vēl bija atsūtīta viņa glābšanas vestēs, viņi zāģēja šitos te āliņģus. Viņi vienkārši visu bija sacaurumojuši to ezeru. Jo? Tad, principā, no augšas bija drons palaists, jā, tad drons palaists, un no augšas dronu var redzēt tādi forši visu ezeru, vienos tādi caurumos, tā kā bišu šūnas bija. Tas bija tāds spilgtākais notikums, jā, ko es atceros. Tāds, nu, kur daudz ūdenslīdēji iesaistīti bija, un ka visi sadarbojās, ja, ka reģioni kopā darbojās, tātad, principā bija tā, ka ugunsdzēsības dienestā nebieži tu satiksi, piemēram, no Valmieras, ja, ugunsdzēsēja daļas, ja, šeit bija tā no Valmieras, no Jelgavas bija, nu, no Liepājas nebija, ja, tad no Liepājas neņēma, no Latgales arī nebija, nebrauca, bet ir bijuši, tātad,
tik bieži nenotiek šie tie gadījumi, ja, kad strādā vairākas reģioni kopā. Viegli bija sadarboties? Jā. Nu kā, principā mēs jau katrs, tātad mēs dalījām tā, reku, jūsu šī te rinda, tad jūsu rinda, tad tur vēl no privātie ūdenslīdē vēl bija brīvprātīgie bija, kas piedalījās arī meklēšanā. Vienkārši sadalījām pa iecirkņiem, un visu un katrs vienkārši darbojās savā iecirknī, jo nevar jau arī šitā te sapīties ar virvēm apkārt, bet kā jau teicu, tā atrašanas iespējamība bija liela, un tāpēc arī 3 dienas meklējām, ja, jo tiešām tas bija ieguvis ažiotāžu, jo šie te cilvēki noslīkušie bija no laikam no zivsaimniecības kaut kādas zivju pētniecības institūta kaut kāda. Ja, un tad, protams, mēs, tas gandarījums bija to, ka mēs viņus atradām, un ka tiešām šī te sadarbība, ka darbojās. Ja. Nu, kā jau teicu, bieži tas nenotiek. Tas, principā, pirmo reizi pa daudziem gadiem bija tā, ka tiešām tur savstarpēja tā sadarbība bija tik efektīva. Mm. Un tu sanāk, tu biji tādā pirmajā daļā, tu sāc arī tur ņemties ar ūdenslīdējiem. Un uz 10 gadiem tu tā kā paeji nedaudz sānā un atgriezies atpakaļ uz tiem 4 gadiem. Vai kaut kas pamainījās, ka tu nebiji tos 10 gadus? Pamainījās tas, ka vairāk komunikācija bija savstarpēja, man tā šķiet, ja, tas mans personīgais viedoklis ir. Tas, ka vairāk komunikācija bija savstarpēja. Kad atnāca atpakaļ, daudz jaunāki kolēģi strādāja, un ja agrāk mēs vairāk runājam, tad šeit vairāk telefonos iekšā. Mm. Ja, tā kā bišķiņ skatījos, ka tā savstarpējā komunikācija drusiņi mazāka. Zūd, jā. Zūd. Bet mēģināju kaut kādā veidā saliedēt, ja, šo te kolektīvu. Un 2019. Gadā, nevai 2018. Gadā, mēs uz 17. Maiju, 17. Maijs, tas ir ugunsdzēsēju tātad dibināšanas gada skaitlis, ja nevis gada skaitlis, bet datums, un mēs nodevām maiņu 14. Datumā, iekāpām busiņā un aizbraucām uz Poliju uz kalniem ar maiņu. Mm. Mēs pavadījām tur 2 dienas, un 3. Dienā mēs braucām atpakaļ. Mēs atbraucam atpakaļ uz maiņu. Ja, tā kā atgriezās pavisam cita maiņa. Atgriezās pavisam cita maiņa, ja. Tātad aizbraucām, nu forši iztaigājām pa kalniem, ja, pa Poliju, pa sniegiem, ja, kaut 17. Maijā, ja, pie mums jau tur puķis jau ziedēja, vai ne, mēs aizbraucām papikoties, aizbraucām. Tā kā, nu mēģinājām kaut kādā veidā šos te kolēģu saliedēšanos taisīt, bet jāsaka tas, ka drusku šī te paaudžu starpība, es jau tagad atgriežoties atpakaļ, es jau biju kļūs par to, nu, par to rūdīto veci, ja, tur daudz jaunāki džeki strādāja, un tad, principā, es nezinu, kā viņi uz manību skatījās, jo ar vada komandieri jau nerunā tā, kā runā ar savstarpēju, ja, ko viņi runāja, kā viņi runāja, tas, lai paliek nosaukums, ja, tikai zinu, ka viņi mani sauc pa Führeri. Jā. Redz, ko. Runājot par Vāciju, cik es zinu, tu daudz tur esi bijis, kaut kādās mācībās, arī savstarpējās tur tikšanās, un arī tu daudz, cik no viņiem paņēmi priekš mums? Jā, nu, ņemot vērā to, ka es skolā mācījos Rīgas 5. Vidusskolā, kur vācu valoda bija no pirmās klases, es zināju vācu valodu. Un arī armijā es dienēju Vācijā, tur es tās valodas zināšanas nostiprinājos. Un šeit no 2004. Gada, no 2002. Gada, mums izveidojas laba sadarbība ar Hamburgas ugunsdzēsības dienestu. Un katru gadu 5 virsniekiem bija iespēja, pat arī dažreiz 2 gadā, aizbraukt uz Vāciju un pavadīt tur laiku. Ja, tātad apmēram 2 nedēļas vai nedēļu, pēc tam jau mēs nedēļu braucām, jo sapratām, ka nedaudz pa ilgu laiks ir. Tātad pavadījām tas, ko mēs no viņiem paņēmām,
principā vairāk par šiem te glābšanas darbiem, par ceļu satiksmes negadījumiem, ja, kā likvidāciju, jo par ugunsgrēkiem vācieši teica, tas mēs no jums varam mācīties, ja, tas varam mēs no jums mācīties, jo tagad arī, tad, kad Mārupē dega šis te dronu ražotne, ja, tad es arī tiem vāciešiem, kas man jau gadu griezumā bija izveidojušies jau labas attiecības, es viņiem aizsūtīju video, ja, viņi teica ārpats, viņš saka, kā jūs to nodzēsāt? Es saku, ot, nodzēsām. Ja, pie viņiem tādas degšanas nav, jo pie viņiem principā tas apzinības līmenis ir ļoti, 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 ļoti augsts. Ja, ja pie mums tā ar to ugunsdrošību, kaut gan ar ugunsdrošību ir uzlabojies pie mums, ja tā attieksme pret ugunsdrošību ir kļuvusi labāka, bet tik un tā mēs nedaudz, nevis, diezgan spēcīgi atpaliekam no Vācijas, jo Vācu ugunsdzēsēji, piemēram, viņi nesoda nevienu, ja? Viņi neraksta kvītis. Uzraudzības viedokli. Uzraudzības viedokli, nesoda. Ja? Nesoda. Vienkārši ir tā, ka viņiem ir maksas pakalpojums. Ugunsdzēsības inspektors nāk, viņš izraksta rēķinu par katru pārbaudi. Par katru pārbaudi izraksta rēķinu. Un tas uzņēmējs ir ieinteresēts, lai inspektors nenāktu otro reizi, ja? Jā, jo otrā reize, tad viņš atnāk kontrolēt šos te pārkāpumus, tad par to nav jāmaksā, par to nav jāmaksā, un ja viņš atkal konstatē, ka nav novērsti, ja, tad būs nākošā pārbauda, par kuru būs jāmaksā. Ja? Tas sanāk tāda tā kā bonusa sistēma, ja? Tad principā viņš ir ieinteresēts, lai tas inspektors nenāktu, bet arī bez tā, vāciešiem tā apzinības līmenis. Vispār ne tikai vāciešiem, rietuma Eiropā, vai tie ir austrieši, vai Šveice, vai Zviedrija. Ja, tad šis te apzinības līmenis darbinieku kaut vai uzņēmumos ir labāk. Ja, jo, piemēram, pie mums darbinieks nebūs tur ugunsdzēsības aparāts, kur ir zīmīti. Ja, paies mierīgi garām. Pie viņiem darbinieks noteikti aizies pie šefa un paziņos, klausies, mums tur nav ugunsdzēsības aparāts. Ja, tāpat arī par tām evakuācijas izejām, ja, visas vienmēr ir brīvas, atvērtas vaļā, atveramas vaļā, jo tas, saku, tas apzinības līmenis ir krietni augstāks no viņiem. Bet mēs no viņiem paņēmām arī šo te dokumentu uzskaiti, uzskaiti, ja, tad dokumentu, nu tas ir iedziļinoties ugundrošībā, ja, tad tā dokumentu lietu uzskaiti mēs paņēmām, mēs sapratām, ka pie viņiem ir sistēma, Ja, arī daudz ugundrošības uzraudzību ieguva, jo, piemēram, Latvijas noteikumi par pirotehniku, ja, tie paņemti tieši no vāciešiem. Ja, tad no vāciešiem tieši šīs te pa pirotehnikas izmantošanu, ja, tad šie te, jo viņiem šie te uguņošana diezgan populāra vāciešiem. Ja, tāpēc arī viņiem speciāli izstrādāt noteikumi, un pie mums nebija šādi noteikumi. Tad, Tieši no viņiem paņēmām, ja, šos te noteikumus un daudz tika pārrakstīts. Tā kā man vēl liels prieks, ka aizbrauca daudz, daudz virsnieki ir bijuši Vācijā, un viņi redzējuši, kā varbūt tā dienas attīstība varbūt savādāk to var darīt. Ja, tad nedaudz varbūt arī demokrātiskāk, ja, bet jāsaka, ka atkal šis te apzinības līmenis, šis te demokrātijas pamatā jau vienmēr ir atbildība, nevis visatļautība. Ja? Tāpēc arī pie viņiem šī te demokrātija ir vairāk nesas uz šos te augļus dienas attīstībai. Nu, tā kā es to redzu, pie mums tomēr tas apzinības līmenis drusciņi ir zemāks, ja? Kaut arī starp ugunsdzēsējiem. Jā, un tev īstenībā visu laiku varēja redzēt televīzijā, tur kaut kas ir noticis, uzreiz var redzēt Blūzmiņu kungu, kurš pastāsta par to vai nu notikumu, vai arī kaut kas ārpus, un tu biji diezgan daudz, tev, cik saprotu, tas ļoti arī patika, tev arī tas sanāca, pareizi saprotu? Nu, man patika, jā, patika strādāt ar presi, cilvēkiem stāstīt par notikumiem vienkāršā valodā, ja, tad ir speciāls ar latviešiem raidījums, ja, tad LTV, Latvijas Radio 1 ir ziņas vakarā vienkāršā valodā, ja, kad tieši vienkāršā valodā izstāstāt, nevis strāstāt, mūsu apakšinība ieradās, strādāja trīs elpošana nepiemērotā vidē, ja, tad ekipētas grupas, ja, tad ka vienkārši sakot, ugunsdzēsēji elpošanas aparātos, ja, un tāpēc arī
arī presai bija izveidojusies man tāda forša tāda sadarbība. Un kā jau tu teici, jā, man arī patika tas, ka var runāt, jā, ka vienkārši sabiedrībai izskaidrot vienkāršā valodā. Un varbūt arī kādreiz kādu joku pateikt, jā, kā tāpat arī es arī pēc tam jau kā vada komandieris dažreiz saņēmu tādus nu, jā, par to, ka kā es runāju par rāciju, jā, jo par rāciju es arī mēģināju dažreiz runāt, jā, ka piemēram, jā, ieradamies notikuma vietā, trīs iedzīvotāji no Saulainās Indijas, jā, tad nemācēja kurināt krāsni, jā, tad, ja mēs tiešām atbraucam, jā, dzīvokļi sadūmojuši, sadūmojums, jā, dzīvojamā mājā ir, nu, tādā Pārdaugavas rajonā, jā, tādā koka mājā vairāk iedzīvotāji, un mēs atveram durvis vaļā vienas un skatāmies dūmi šitā te stāv, un tikai var redzēt kājas līdz viduklim cilvēku stāv. Viņi bez elpošanas saprātiem stāvēja dūmos, viņi ar šību ir aiztaisījuši ciet, iekurinājuši. Vai arī, piemēram, atbraucot uz notikumu vietu, tātad izplūst ķīmiska viela, ja? Centrāli pasaka, vai ir kaut kādas pazīmes, pēc kā var noteikt, es saku, labi, es līdz pagaršošu. Ja? Principā arī no štāba pēc tam dabūju iekšās, jā, par to, ka mēģinu vienmēr rakstīt tā kā arī par dzejoļiem, jā, man patīk dzejoļus rakstīt, man laba sadarbība ar Star FM, jā, kur viņi las mans dzejoļus, un es vienreiz uzrakstīju Irvis, tas ir tā mūsu izbraukuma reģistrēšanas sistēma. Jā, par to izsaukumu, kur tu dzejolīdzi. Dzejoļos es sarakstīju, jā, kad es dabūju rājienu par to, ka dabūju dzejoļus. Bet īstenībā es viņu biju lasījis, tur taču nebija nekā lieka. Nu, tur reāli bija, tur pat nebija ne no Saulainās Indijas, tur reāli bija kaut kas par notikumu, viņš vienkārši bija... Ar atskaņām. Viņš vienkārši bija ar atskaņām, jā. Ar atskaņām, nu jā, un tas arī... Nu, tu viņu neatceries, jā? Nē, es izdrukāju ārā. Izdrukāju ārā, jā. Bet tā no galvas viņu neatceries. No galvas neatceros. Bija labs dzējos. Sieviete nebija apjukusi, pannu pa logu izmetusi. Ja? Nu, apmēram tā, tas ir no turienes. Ja? Bet viņa tiešām bija izmetusi pa logu. Es vienkārši arī prasīju vadībai, saka, par ko? Ko tad es tādu pārkārstu? Nelietišķā valodā uzrakstīts. Nelietišķā. Nu, bet tā bija detalizēta informācija. Bet tā bija detalizēta informācija, jā. Nu kā. Nē, nu labi. Bet kāpēc tad varbūt tu kaut kur sevi nenovirzīji uz to preses kaut kādu virzienu? Jau, nu, vajadzētu čerī presi ir un kaut kādu tīri tur strādā. Man, kā jau teicu, man patika praktiski strādāt. Patika praktiski strādāt un arī, ja kaut kur notikums ir noticis, tad, principā, jo tā seju ir sasmērēta, man patika ar melnu muti, jā, un jau vēl pie kamerām var pastrādāt, jā, tieši parādīt to te ugundzēsēju, šo te sūro darbu, jā, tātad. Un tāpēc arī es sapatu, ka, ja es, piemēram, kaut kur ietu preses un prevencijas nodaļā, jā, tad, principā, es būšu tālu no ugunsgrēkiem. Jā, tagad tu jau neesi vairs valsts muzeja glābšanas dienas, tā... Jā, es esmu pensionēts ugunsdzēsējs, jā, tā tad nodienējis 30 gadus, jā, tad ugunsdzēsības dienas, tā, jā, šobrīd esmu pelnītā atpūtā, tā varētu teikt. Jā, un kā tev atpūtā? Kā tev vispār bez ugunsgrēkiem, bez ūdenslīdējiem, bez preses? Principā šobrīd es darbojos tādī pašā ugundrošības jomā, jā, tikai privāti. Jā, tas arī sniedz gandarījumi, ka atkal var nodarboties ar ugundrošības prevenciju, jā, tad ugundrošības profilaksi, tad ugunsgrēku novēršana, jā, tad strādāt ar uzņēmumiem, gan arī cilvēkiem lasīt lekcijas par ugundrošību, jā, tad arī stāstīt par ugundrošību, privāti, ja, tā kā, tāpat kā mēs šobrīd runājam, ja, arī jau savu veidā sanāk tā pati prevencija, ja, tā. Tev tikai trūkst melnās brīles un kafija. Jā, melnās brīles. Jo man liekas 99% no dzēsējiem un pārējiem, kad kaut kur dzēš, redz kāds stāv pat naktī, redz melnās brīles, Stallone tās un rokās kafija, noteikti tas ir glūzmeņu kungs. Nu jā, tāpat kā
šobrīd arī dienestā es dzirdēju par vienu vadakomandieris, kurš kā pārā no mašīnas ar telefonu rokās, ja, un visi jau zina. Jā, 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 tāds ir, nu, jā, vairs arī nav, jā. Vairs nav, jā? Vairs nav, jā. Es dzirdēju par tādu, jā, ka kā pārā. Jā, jā, nu, it kā ir, es runas tādas iet, protams, bet šāda informācija, nezinu, kā tas īsti notiek, bet, nu, gan jau noteikti tam nevajadzētu tā būt, jā, ka, nu, tomēr jāizdara. Nu, jā, tomēr jāizdara pirmā. Jā, pirmārais darbs. Jo es jau arī tās pašas brīles tur, vai arī to kafejas jau nedzēru. Tad, kad notikums aktīvs notiek. Nu jā, protams, jā. Protams, tad, kad ir lokalizācija, tad, kad šie te dekšana ir ierobežota, jā, tad, principā, tad arī, tad, kad ir ierobežota, jā, tas saucās ugunsdzēsības dienestā lokalizācija, jā, tad jau arī var, ja kaut kur blakus ir kaut benzīntanks, jā, fiksi paņemt kafiju, jā, vai arī džekiem uzsaukt kafiju. Arī diezgan bieži bija tā, ka, kā jau teicu, mēs braucām šitiem ūdenslīdē darbiem, pēc tam, kad mēs atgriezāmies, mēs jau arī vienmēr kaut kur izbraucām ar kādu benzīntanku, paņēmām kafiju, vai es tur nopērku viņiem kafiju, tad viņi man nopērka kafiju, bet vienmēr viņi zināja, ka tas, protams, netika atļauts, ja, mums atgriežoties no notikuma kaut kur iet veikalos, vai kur, bet, protams, oficiāli tas netiek atļauts, ja, bet skaidrs, ka ugunsdzēsēji atgriežoties ēst, tad gribās. Nē. Ja, un tad katrā ziņā iebrauc benzīnā, kādas desiņas paņem vai kafiju noteikti paņem. Tāpēc arī vienmēr Džeki, ka brauca, ka es pāris reizes, kad neiebraucām, vienmēr jautāja, Jūri, kafiju nebrauksim dzert, ja? Kā tad tā? Kā tad kafijas? Un vēl jautājums, kā tu domā par tiem 30 gadiem, kad tu esi nodienējis, no sava viedokļa, kā domā, ko tu esi priekš Vugda izdarījis? Ūdenslīdēji un Vācija. Tātad divas lietas, ja, kas no manis ir tiešām ir nodibinātas un kas darbojās, ja tie ir ūdenslīdēji un šī te sadarbība ar Vāciju. Ja, tagad viņi nedaudz ir tā kā apsīkusi, jo Eiropas Savienības, tas bija Eiropas Savienības finansējums, un šī te starptautiskā ekspertu apmaiņas programma arī bija 20 gadus. 20 gadus bija Vācija, bija vadošais šis te vadošā organizācija, ja, kura saņēma finansējumu šiem te starptautiskiem apmaiņām, jo arī vācieši pie mums brauca, ja, tātad arī vācu ugunsdzēsēji, tātad nevis ugunsdzēsēji, bet, nu, es vienkārši saku ugunsdzēsēji, ja, bet tie bija virsnieki, tie bija, kas pabeidza mācīties, tā kā pie mums koledža ugunsdzēsības, ja, kur ir virsnieku grupas, ja, tātad tur arī trīs virsnieku grupas bija pie mums atbraukušas, tātad arī paskatīties, kā mūsu ugunsdzēsības dienas strādā. Un man tātad divas šīs te jomas, tātad ūdenslīdē un šī te sadarbība ar Vāciju, tas man, to es apzinos pats dziļi sirdī, ja, ka to es esmu devis dienestam, ja, ka tiešām tā attīstība ir bijusi tāda, ka sākusies tieši ar mani. Ja, bet man nepatīk lielīties, ja, bet ja tu man uzdevi to jautājumu, tad es vienkārši tā ar atbildi, ja, ka tas ir tas, ko es redzu, ko es esmu devis ugunsdzēsības dienestam. Pēc izdienas tu nav sajūtas, ka tu neesi novērtēts? Nē. Man vērtējums ir cilvēku atzinība. Arī pa tiem dzejoļiem, ja, kad tos dzejoļus par tiem izsaukumiem, ja, kad dzir, ka tika viņus, es zinu, ka viņus lasīja daudzi, un daudz ugunsdzēs, ja teica, baigi forši sanācis ir, ja. Tā kā novērtējums man ir vienkārši šī te cilvēku atzinība, ja, tātad cilvēki, ka pasaka paldies notikuma vietā, ja, kad mēs kaut gan diezgan bieži mēs tiekam lamāti, ja, tātad mēs tiekam teikt, ja, ko tad jūs te nodzēsāt, ja, reku viss ir sadedzis, ja, ko tad jūs te nodzēsāt, bet cilvēki jau nesaprot to, ka mēs esam apturējuši to attīstību tam ugunsgrēkam, tam notikumam, un tāpat arī ūdenslīdēja darbā diezgan bieži mums sanācas pārmetumi, kā jau teicu, no šiem te ierēbušiem draugiem, ja, no radiniekiem, ja, ka mēs tur nemeklējam, jo
Ugunsgrēks ir jānodzēš. Ugunsgrēks ir jānodzēš. Ceļu satiksmes negadījums ir jālikvidē. Jā, tātad nevis jālikvidē, bet šīs te sekas jālikvidē. Noplūde ir jāaptur. Tātad mēs to nevaram pateikt, tā mēs nenodzēsām, jā, lai nodeg. Tad ūdenslīdējiem nebija obligāti jāatrod, jo mēs nevaram garantēt šo te atrašanu. Un tad, ja cilvēki pasaka paldies, tas ir tas lielākais novērtējums, tas tiešām tas vērtējums ir krietni vairāk par tām medaļām, jā, jo esmu arī saņēmis apbalvojumus, jā, tad šīs te es pat neatceros, cik, bet viņas ir noliktas kaut kur, es viņas nespraužu klāt pie apģērba, kaut gan formas tērps man ir saglabāts, man daudz vairāk ir, kā teica šis te teiciens, jā, tīras mundieras, jā, tīra sirdsapziņa, jā. Tātad šīs te visas cilvēku pateicības, jā, tātad tas ir krietni lielāks novērtējums nekā tā medaļa, jā, tas dzelzs gabals, kas ir piestiprināts, jā, tas vienkārši, jā, no, tev iedod oficiāli, tu skaities tā kā saņēmis arī dienestu, pabeidzot man iedeva medaļu par ieguldījumu dienestā. Nu, tā nedaudz sasildīja vairāk man šo te grūtis, jo tas tiešām bija tā atzinība, ja, no vadības, ka tiešām es esmu kaut ko darījis, ne tikai dzejuļus rakstījis, ja, vai kaut ko, vai staigājis ar kafiju apkārt, ja, bet arī kaut kas ir dots. Tā kā es jau teicu, tātad šī te apziņa par to, ka atnākot uz ugunsdzēsības daļu, ja atceros, tad, kad es biju šos te 10 gadus projām, es šatad iebraucu pirmajā daļā pie saviem, nu, pie saviem kolēģiem. Un, kad es atveru, piezvanu pie durvīm, atveru durvis vaļā, un man viens kolēģis saka, Jūri, viņi saka, tēju dzersi. Ja, tas jau sasilda krietni vairāk šie te vārdi, nekā tā medaļa, kas ir pielikta pie mundiera. Un īsi pāris vārdos, vai esi priecīgs, kad devi 30 gadus savus dzīves lūgdam? Jā, esmu tiešām priecīgs par to, ka tiešām pirms 30 gadiem es ieraudzīju to ugunsdzēsēju, piektās daļas ugunsdzēsēju mašīnu, un ka es esmu tos 30 gadus pavadījis, un tiešām tas ir gandarījums, gan ugunsgrēki dzēsti, gan cilvēki meklēti, gan lietišķie pierādījumi meklēti, gan gredzeni zāģēti, gan kas tik nav taisīti, roku dzelži taisīti vaļā. Jā, tātad diviem džekiem sakabinājušies bija kopā, jā. Bet katrā ziņā gandarījums ir liels, jā, tiešām, ka tieši esmu izvēlējis to, jo arī dienas man ir daudz devis. Tas dienas jau arī tā visa tā apziņa, tas viss, kas man ir veidojis 30 gadu, tas ir atstājis iespaidu un ne to sliktāko, jā. Tātad, vai arī bieži vien saka, kā jūs varat pārdzīvot šī tādas notikums, jums noteikti kaut kā tur murgi rādās. Nē, man nerādās murgi, man ir tiešām gandarījums, ka dienas man ir devis šo te iespēju pavadīt šos te 30 gadus kopā, plecu pie pleca, ar kolēģiem, ar cilvēkiem, un tas gandarījums ir tiešām liels. Juri, paldies tev liels! Viens par visiem! Visi par vienu!